Ņemot vērā Baltijas valstīs ar Covid inficēto cilvēku skaitu, rodas iespējas, otrais vilnis ir sācies. Pirmajā vīrusa uzplaiksnījumā spēcīgu sitienu saņēma vairākas nozeres. Svedbanka ekonomiste Līga Zorgenfreja RTV ziņām norāda, otro vilni var nepārdzīvot vairāki uzņēmumi. Diemžēl šī ir krīze, un kādam krīzē ir jābankrotē. Un tā, no tā mēs izbēgt nevarēsim. Tas ir tāds arī, nu, protams, šis ir ekstraordinārs varbūt gadījums, ekstraordināra krīze. Krīzes laikā uzņēmumi bankrotē, un pēc tam rodas jauni. Un tas ir normāls ekonomikas process savā ziņā. Vairāk nozaru pārstāvji ceļ trauksmi. Ja valsts nesniegs atbalstu, tad viņu pārstāvēšana ir zem liels jautājumzīmes. Viesmīlības nozare, restorāni, kafēnīcas, viesnīcas, nu tā ir viena no tām lietām, kas tiešām, kā jūs sakat, varētu neizdzīvot, ja viņu neatbalst. Un tā ir būtībā sociāla funkcija, tā nav izaugsmes funkcija. Mēs jau, kā pretējā gadījumā mums vai nu šīs, nebūs jau tā, ka nebūs, viņas vienkārši pārņems kāds. Kādam jau nauda ir arī krīzes situācijā. Valdības uzdevums šajā krīzē bija nodrošināt uzņēmumu pārziemošanu dažu mēnešu garumā. Pēc pirmā viļņa uzplaiksnījuma pieredzi guvuši gan uzņēmēji, gan valdība, taču atbalsta instrumenti nevarēs palīdzēt ilglaicīgi. Ļoti uzmanīgi ir, protams, jāskatās, kuras ir tās visvairāk cietušās nozares un cik lielā mērā mēs tās varam balstīt. Jo, protams, arī skaidrs, ka mēs nevaram, teiksim, mūžīgi uzturēt kaut kādas atsevišķas nozares pie dzīvības, neierobežot ilgu laiku posmu, ja? Jo tas arī nebūtu valsts uzdevums, atbalstīt vienu sektoru. Latvijas citu valstu fona inficēto cilvēku skaits ziņā ir lejasgalā, un te būtiski visiem saprast. Viens no iemesliem ir tas, ka iestādes ātri reaģēja uz ierobežojumiem, bet iedzīvotāji ieklausījās un pildīja daudzus nosacījumus. Epidemiologi norāda, kad būs otrais vilnis, visiem jārīkojas līdzīgi, un tad būs izredzes valstī izķepuroties labāk kā citām valstīm. Tomēr daudz iedzīvotāji vēl nav atkopušies pēc pirmā viļņa radītajām sekām. Krīzes laikā audzis arī bezdarba līmenis, kas var turpināt palielināties otrajā vilnī. Lai kā mēs varētu gribēt un cerēt, ka varbūt Latvijas pat uz citu fonu šoreiz šī krūļa krīze nav tik liela, bet šā kā tā individuāli tas ir sāpīgi. Tie ir zaudētas darba vietas, tie ir samazināti ienākumi, neapšaubām arī pamazām izsīkstoši uzkrājumi. Inficēšanās rādītāji Eiropas Savienībā ļoti svārstās, un salīdzinājumā ar pirmā viņa saslimstības rādītājiem šobrīd pieaugums redzams nevis riska grupās, bet cilvēkiem vecumā no 15 līdz 49 gadiem. Uzsver slimību profilakses un kontrolas centra galvenais epidemiologs Jurijs Perevoščikovs. Vairākas Eiropas valstis ir pacelums. Epidemiologiski mēs to nevaram uzskatīt par otro vilni, jo joprojām turpinās pirmais, jo vienkārši veikto pasakumu rezultātā ierobežojušie pasakumi, sociālā distancēšanas, higiena un to, ka cilvēki riktīgi ievērojušas pasakumus, uz kādu laiku izdevas samazināt saslimstību. Vismaz pagaidām Perevoščikovs neredz iespēju, ka Latvijā varētu atkārtoties scenārijas, kāds bija martā, valstī izsludinātās ārkārtējās situācijas laikā. Tika diskutēts visaugstākajā līmenī, Eiropas komisijas līmenī, un tomēr ieguta pieredze liecina par to, ka mēs varēsim kontrolēt, kopumā Eiropas Savienība varētu kontrolēt šo slimību bez iepriekš veiktām blokādēm, robežu slēgšanām. Tas īstenība nav labākais variants, jo ekonomika cieš ļoti būtiski. Brīdī, kad ekonomika cieš lielus zaudējumus un pieaug bezdarba līmenis, iedzīvotājiem var nākties dzīvot bez ieņēmumiem. Tādos brīžos būtiski ir uzkrātais kapitāls, kas mājsaimniecībās ir krasi atšķirīgs. Latvijas iedzīvotāji vēl ir mācību procesā saistībā ar naudas uzkrāšanu nebaltām dienām. Trijām ceturdaļām ir kaut kādi uzkrājumi, tad vienai ceturdaļai Latvijas mājsaimniecība nav vispār nekādu uzkrājumu. Tāpēc tā situācija ir atšķirīga pa iedzīvotājiem, pa mājsaimniecībām. Otrais vilnis būtiski ietekmēs iedzīvotāju un uzņēmumu ekonomisko stāvokli. Epidemiologi norāda, Latvijā otrais vilnis vēl nav sācies, bet cilvēkiem jāgatavojas krīzes turpinājumam. Lotārs Zariņš, ETV.